Kā tu vari novērtēt patriotismu armijā un patriotismu sportā? Ir bijusi iespēja salīdzināt. Tas galvenais, man liekas, ka šajā ir tā mīlestība un ticība šai valstī. Jā. Kas ir abās vietās izteiktāk, mazāk izteiktāk un, protams, arī gatavība. Mēs jau, protams, arī apzināmies, ka profesionālā dienesta karavīrs ir tas cilvēks, kurš paraksta šo līgumu un uz kurā ir ietverts tas, ka viņš jā. Ir gatavs ziedot pašu dārgāko savu dzīvību par šo valstu. Jā, tas varbūt ir tas atšķirīgais starp sportistiem, bet mēs redzam, ka arī sportisti tiešām ir nonākuši daudzās tādās situācijās, kad ir ļoti smagas traumas, kas ir startēt un pārstāvot valsti un kas atstāja ietekmi uz visu mūžu. Jo sanāk tā, ka tā sociālā funkcija, kuras laikā viņš iepriecina tūkstošiem jā. Cilvēku, tā apraujas vienā brīdī, ja ir šāds... Pats es to baudījis uz savu sādzi, tā kā es to ļoti labi zinu, kā tas ir, kad es noslēdzu savu sportisko karjeru Sidnejas olimpiskajās spēlēs ar smagu traumu. Ka tu īstenībā gandrīz nevienam neesvaidzi. Jā, bet tā nevar domāt, kas tev būs, jo tad mēs nekad neiesasniegsim neviens. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.